Karostas festivāls notiek otro gadu pēc kārtas, un tas ir veltīts Latvijas brīvības cīņas simtgadē. Šī gada festivāla organizēšana apgrūtināja koronavīrusa izplatību, tādēļ līdz pēdējiem brīdiem nebija zināms, cik liela cilvēku plūsma šajā laikā būs atļauta. Tajā brīdī, kad Karostas glābšanas biedrība nolēma organizēt pasākumu, kopā pulcēties bija atļauts 125 personām. Tas būtu bijis diezgan grūti, bet mēs bijām tam gatavi. Un tad, kad mēs uzzinājām, ka tomēr drīkst kopā nākt 300, tas mūs ielīksmoja. Šajā gadā festivālā lielākoties piedalās Latvijas mākslinieki kā Ritums Ivanovs, Egons Peršavits, Agata Apkalne, Agnes Rudzīte un citi. Taču, ja pērn radošās personas ieradās pat no Ķīnas un citām tālām zemēm, tad šajā reizē, ņemot vērā koronavīrusa laikā ieviestos ierobežojumus, ir viesi vien no Igaunijas. Māksliniekiem šajā laikā tika piedāvāta iespēja darboties vairākos objektos gan Karostas cietumā, gan ūdenstornī, gan arī Redānā un Ziemeļu fortos. Mums ir divi mākslinieki Ziemeļu fortos. Un viņi ir uzņēmušies izaicinājumu un apzīmē tos fortus, kas patiesībā ir vistuvāk jūrai. Un, nu, tā tad, varbūt, ka šī ir vienīgā iespēja šovasar atbraukt šos gleznojumus redzēt, jo varbūt, ka rudnī viņi jau būs iesklot jūrā. Mums Karostas cietumā ir ļoti daudz telpas, mums ir 39 kameras, un mēs viņus visus izmantojam ļoti dažādiem mērķiem. Mums ir gan tās, kur mēs ieslēdzam mūsu viesus par īpašiem nopelniem, gan tās, kurās nakšķo, gan mums ir escape rooms, ir slēgtā istaba, un tagad trīs kamerās mums būs arī mākslas darba. Viņas ir pirmajā stāvā, kur viņas ir visērtāk apskatīt, viņas visas trīs ir blakus, un nu, tā ļoti skaisti vienu otru papildina. Ir forši, ka apkārt ļoti spēcīgi mākslinieki, no kuriem var smelties pieredzi un iedvesmu, un nu, tas negadās bieži, kā es jau teicu, mēs mākslinieki katrs sēžam savā darbnīcā, maz komunicējam tieši par to darbu. Mākslinieki, man liekas, to Covid uztver mākslinieciski, filozofiski, es domāju. Un īpaši es nevienu nezinu, kurš būtu kaut kā morāli sabrucis dēļ Covid situācijas. No šodienas festivāla ietvaros apmeklētājiem tiek piedāvāta plašāka programma. Karostas cietumā var skatīt tur tapušos gleznojumus, apmeklēt vintage tirdziņu. Rīt turpināsies tikšanās ar māksliniekiem, kā arī varēs vērot dzīvo gleznošanu, bet svētdien notiks seno auto un motospēkratu parādu no Oskara Kalpaka tilta līdz Redānam un video performance 30 neatkarības gadi Karostā. Plašāka festivāla programma skatām mājaslapā www.karostascietums.lv. Līva Treimana, Aigars Brečs, TV Kurzeme.